Esiet sveicināti kanālā RTV sestdienas vakarā pulksten 9:00. Laiks atskatīties, kas tad šonedēļ aktuāls noticis Latvijā. Jūs ekrānos raidījums Nedēļa Latvijā. Un šonedēļ dramatiski notikumi norisinājās Iecavas novadā, kur bruņoti laupītāji uzbruka mājām. Vietējie stāsta, šāda veida laupīšanas nesot pieredzētas jau vairākus gadu desmitus. Un, lai gan ļaundari jau ir aizturēti, policija aicina iedzīvotājus nodrošināties pret potenciālajiem zagļiem. Tāpat kā daudz Iecavas novadā arī Renebušu saime nodarbojas ar dārziņu audzēšanu, tāpēc svešinieku parādīšanās pagalmā neesot nekas neparasts. Aizvadītās sestdienas rītā gan tā izvērtusies pavisam citādi kā ierasts. Saimniece stāsta, ka sākotnēji bail neesot bijis, jo padomājis, ka kāds mēģina izjokot, viens no ienācējiem vēl paprasīs ūdeni. Neko viņš man vispār nedarīja, jo tas otrs tikmēr tur bija tajā istabā pasties pa skāpīšiem un... Tur nekā vērtīgi nebija. Bet kā viņš pie jums varēja ienākt? Jums bija durvis man bija vaļā. Es jau kā no rīta sataju durvis. Mums durvis ir abās pusēs, šinī un otrā mājai. Un vienmēr stāv vaļā? Nu, vakar es slēdzu cietu. Neatraduši neko vērtīgu, noziedznieki aizdevušies uz turpat blakus esošo Rotas dēla māju, kuras durvis, kā jau laukos esot ierasts, arī bijušas vaļā. Pirmā laupītājus satikusi Rotas mazmazmeita Kerija. Es redzēju, ka viņi tur stāv pie durvīm, viņi kāds divas reizes klauvējās un pēc tam pašā taisīja durvis vaļā. Viņi paprasīja, lai es pievācu suni. Viņi pēc tam paprasīja, lai es iedodu viņiem padzērties. Es tā kā, nu, neiedevu viņam padzēties, es pilnīgi uz to pat nerieģēju. Viņa uzreiz vienkārši iegāja momentāli iekšā bez atļaujas vispār. Meitene gan esot pārbijusies nepajokam, jo vēlāk no pistolē līdzīgā priekšmeta atskanējis pamatīgs blīkšķis suņa virzienā un draudēts arī pieaugušajiem. Laupītāji nozaguši zelta rotaslietas, mobilos telefons un aizbraukuši ar vienu no pagalmām esošajām mašīnām, kas vēlāk atrastas atdzināt. Uz aizdomu pamata krimināla procesa likuma kārtība aizturētas divas personas ir, kas pēc pazīmēm atbilst tām, ko norādīja cietušie. Ir šādi tādi netieši pierādījumi, kas deva pamatu šīs personas aizturēt. Kā liecina statistika, pagājušajā gadā visā Latvijā kopā notikuši 493 laupīšanas. Bauskas pusē tas gan neesot raksturīgi. Tieši pretēji ir palikuši mazāk. Ne saistībā ar Covidu, bet vispār par 2020. Gadu. Un šai posmā, kad saistībā ar Covidu ir ārkārtas stāvoklis, nav pasliktinājusies kriminogēnā situācija. Tikmēr iedzīvotāji tiek aicināti nepaļauties uz sentēvu tradīcijām un durvis vienmēr aizslēgt. Valsts policija arī aicina atsaukties cilvēks, kuri var sniegt jebkādu izmeklēšanai noderīgu informāciju saistībā ar laupīšanu Iecavā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Bet trešdiena Valmierā sākās dramatiski. Vienā no lielākajiem bērnu dārziem vecāki saņēma ziņu. Četri darbinieki slima ar Covid. Vecāki steigā izņēma bērnus. Bērnu dārza vadība sāka domāt par iestādes slēgšanu. Vecāku emocijas vairāk stundu garumā bija neaprakstāmas. Pulkstens ir nedaudz pāri 9:00 no rīta. Tikko izglītības iestādes sprīdītes ir saņēmusi ziņu, ka ar COVID-19 saslimuši četri darbinieki. Vadība grasās slēgt bērndārzu un vecāki steidz no bērndārza izņemt savus bērnus. Ne tikai bērndārza sprīdītes darbiniekiem, bet arī audzēkņu vecākiem šorīt nācās piedzīvot neapskaužamas emocijas. Satraukums un neziņa. Ar šī rīta sajūtām dalās arī bērnu mammas. Uzreiz bija tāds milzīgs stress un neskaitāmas domas pa galvu. Pirmkārt jau tas, kad vai tiešām mans bērns nav bijis kontaktā ar iespējami inficētu personu, un ko tas nozīmē mums kā ģimenei, bērnu veselībai. Protams, ka tā tad uzreiz bija doma par to, vai tiešām būs jāievēro pašizolācija. Kas nebija tāds pirmais. Tā, tieši mūsu dārziņš, bet, teiksim tā, pārāk stresē neuztver, teiksim, nebija panika nebija, bet, tad, teiksim, iespēja robežās, teiksim, tā bija tā, varēja paņemt mājās, paņēmu mājās. Bet pēc pāris stundām bērndārza vadība saņēma daudz pozitīvāku ziņu. Neviens no bērndārza darbiniekiem tomēr nav inficēts. Centrālā laboratorija testēšanas rezultātus ievadot programmā pieļauj kļūdu. To RTV ziņu dienestam apstiprināja arī uzņēmuma valdes priekšsēdētājs Stella Lapiņa. Un stāsta, ka šāda situācija radusies pirmo reizi. Viņi visi ir negatīvi. Jā, analīze, tur viss ir kārtībā, tur absolūti nav nekāds par šau. Tas ir pirmo reizi, tas ir viens otrs, šobrīd arī nevar saņemt no pilnās pazēkā, tur viņš ievada, šeit viņš ievada jau gatavus rezultātus, nevis pirms, bet pēc jau pēc
testēšanas. Un, ziniet, tā ir ticamāk naktī, kur cilvēks strādā, ka mēs strādājam šobrīd trijās maiņās, un šī bija nakti maiņa. Nu, cilvēkams nezinu, ka uzreiz, ka pēc 14 kārtas nospiež pozitīvu. Tieši tas ir tas iemetīšanas kļūda, bet nosaka vēl ir cilvēkiskais faktors nogurums, jo strādājam jau pēc 9. nedēļu. Cilvēki, kuri sistēmā ievada rezultātus, strādā trīs maiņās, šajā gadījumā tās ir bijušas naktas stundas. Lai nomierinātu visus, gan bērndārzā, gan visā Valmierā, laboratorija visu pārbaudīs vēlreiz, bet šobrīd jau ir skaidrs, ka ar vīrusu inficēto izglītības iestādē nav. Tikmēr Sprīdītīs šodien arī papildus piesardzībai tika dezinficētas bērndārza telpas. Viss ir kārtībā un ir saņemts rakstisks apstiprinājums tam, ka tā tad nav šie saslimušie mūsu bērndārzā, līdz ar to tad mēs visi varējām nomierināties, atslāpt par to, ka viss ir kārtībā un bērns droši var turpināt savus gaidus bērndārzā. Santa Adamson, Reini Žagariņš, Vidzemes televīzija. Naukšēnu puses mednieku novērojumi liecina, ka pēdējā laikā apkārtnē krietni pieaudzis vilku skaits, turklāt daudz biežāk nekā kādreiz manīti arī lāči. Vidzemes televīzijas filmēšanas komanda kopā ar mednieku Kasparu Kļaviņu devās mežā uz tām vietām, kur vilki šogad redzēti. Brīdinām, ka sižetā var būt redzami arī nepatīkami skati. Kaspars Kļaviņš ir aitu audzētājs. Pēdējā laikā gan par laimi vilki viņai tām nav uzbrukuši, bet joprojām spilgtā atmiņā atgadījums pirms dažiem gadiem, kad šo plēsēju dēļ nācās zaudēt pat 20% ganāmpulka. Saimnieks ir arī mednieks un savulaik šo plēsēju arī nomedījis. Tas vēl bija tajā laikā, kad tie vilki nebija tik daudz savairojušies. Tagad viņi ir stipri vairāk un vairs jau vilku nomedīt tas nav nekas tāds ekstra. Savu laiku mēs tikko sākām, tad es te mums noplēs pirmās aitas vilki šajā vietā. Kad es tajā laikā strādāju Valmierā vēl, un sieva man zvana ap kaut kādiem 11 vai pus 12 un saka, nu kaut kas tur ir, kaut kāda stirna, tur kaut ko, tur baksta, vēl kaut ko. Un izrādās, kad vilks bija noplējis saiti, un viņi no mājas loga te redzina, vat šitai vietā apmēram. To vai mežos ir vilki, var noteikt uzējot šo dzīvnieku pēdas, atrodot plēsēju nomedītu dzīvnieku atliekas. Mūsdienās nāk tālkā arī modernās tehnoloģijas. Stāvu upītas gulbenītes krastā, kas sāks Igaunijā un nes ūdeņas Būtnieka ezeram. Šopavasar šeit uzstādītā novērošanas kamera piefiksējusi vilku gaitas. Taču naukšanu pusē par vilku savairaušanos liecina arī tas, ka iedzīvotāji šos plēsējus pēdējā laikā diezgan bieži redz. Braucot pa ceļu cauri mežam, viņi ierauga vai braucot pa ceļu un skatās kaut kur, teiksim, vilks nu, redzams tīrumā ejot. Ja? Tā kā man ir šādi, teiksim, pagājušā vai aizpagājušā gadā tīri nejauši bija nofilmēti kādi 5 vai pat vairāk vilcēni, kuri rindiņā mierīgi ienāk mūsu teritorijā. Ja? Tā kā, bet nu mazie ir neuzmanīgāki. Ja ienāca mazie, tas nozīmē, ka ienāca arī lielie. Vietējie mednieki vilku biežo klātbūt nārpus meža skaidro ar cita plēsēja lāča savairošanos šēpusē. Ik pa laikam medībās ejot manītas lāču pēdas, pagājušajā rudenī viens lācis redzēts medību laikā, bet šī gada sākumā turpat netālu Kārķu pagastā viens ķepērns iemūžināts ejot pa lauku. Mednieks spriež varbūt arī lāču dēļ vilki vairāk nāk ārā no meža, tā teikt plēsēja dala teritorijas. Latvijas Valsts Meža Zinātnes institūta pētnieks Jānis Ozoliņš gan stāsta, tas nevarētu būt īstais iemesls, jo vilki un lāči savstarpēji nekonkurē. Vilki un lāči ir nu, pilnīgi atšķirīgi plēsēji, jo lācis ir visēdājs un ar lielu pārsvaru augu parībai tieši lielu priekšroku dot. Un tie galvenie parības objekti, kas interesē vilku, tas ir stirnas, stalbrieži, arī mežaslūkas, tie lāčiem ir ļoti, ļoti rets laupījums, un šī iemesla dēļ viņiem noteikti nav iemesla teritorija dalīt. Drīzāk vilki un arī citi meža dzīvnieki kļuvuši drošāki, un cilvēku vairs neuztver kā apdraudējumu. Mēs diezgan daudz pārvietojamies tehnikā, dažādās meža lauksaimniecības mašīnās, un tā informācija liecina arī, ka daudz vilku novērojumi ir tieši no šādiem braucošiem transporta līdzekļiem, un ne tikai vilki, bet arī pārējie meža dzīvnieki cilvēku
neuztver, kamēr transporta līdzeklis nav apstājies un cilvēks no tā nekāpj ārā vai nešauj, viņi to neuztver par tādu bīstamu objektu. Kopumā arī nevarot teikt, ka vilki Latvijā ir stīpri savairojušies, to skaits tiek regulēts ar medībām. Tiesa, vairāk nekā pirms gadiem 15-20 vilki pie mums ir gan. Aiga Vendaliņa, Ēķēmats Masakovskis, Vidzemes televīzija. Bijušais cietumnieks, kurš sodīts par dzimumu noziegumiem ar nepilngadīgu personu, mēnešiem aktīvi un iespējams arī tagad darbojas internetā, iesaistot daudzas jaunas sievietes. Viņa mērķis – sievietes, kuras sasniegušas pilngadību, taču uzvedībā un izskatā ir jaunākas. RTV ziņu dienesta rīcībā ir informācija, kas ir šī persona, un ir uzrunātas daudzas meitenes, kuras cietušas viņa aktivitāšu dēļ. Ieraudzīt savu dubultnieci portālā Facebook nācās meitenei, kuras bildi izmantot Vildes profilam. Viņas vārds netika izmantots, bet bildes gan, radot pavisam ticam personu zem cita vārda. Un ja neatsīgas meitenes, profils iespējams eksistēt vēl šodien. Viena draudzene no Limbaša puses atsūtīja, ka viņai piedāvāja vienkārši profils darbu par modelu. Un viņa pamanīja, ka mana bilde bija profilā, viņa man atsūtīja. Un es uzreiz uzrakstīju messengerī tam profilam un pajautāju, kāpēc tiek izmantota mana bilde. Un vispār nekādu atbildi nesaņēmu, mani uzreiz nobloķēja gan messengerī, gan Facebookā. Attiecīgā portāla administrācijai ziņots par Vildes profilu, taču vairākas dienas paiet bez rezultātu. Līdz beidzot, viena no uzrunātajām meitenēm publiski ievieto ziņu, ka ir šāds Vildes profils, kurš, izmantojot meitenu lēticību, piedāvā neesošu modeles darbu un aicina uz neesošu fotostudiju mazā ciematā. Tas, kas atklājuši šīs ziņas komentāros, bija pārsteidzoši. Viena pēc otras komentēja meitenes, kurām šis profils ir rakstījis, un arī tās meitenes, kuras nonākušas līdz šīs personas dzīvoklim. Arī fakts, ka it kā profesionāls fotogrāfs mīt gandrīz 100 km no Rīgas, viņām nelika aizdomāties. Es it kā sarakstījos ar to meiteni. Nu, izrādās, ka tas bija viņš, bet es sarakstījos ar meiteni, un tad viņa pēdējā brīdī teica, ka viņa nedaudz kavēsies, ka mani satiks fotogrāfs, jā, un ka viņa atvedīs to kaut kādu vēl vienu meiteni vēlāk, un ka jā, viņš mani sagaidīs autoostā. Un tā arī izrādījās. Nu, es domāju, nu labi, es nomierināšos, kad viņš atbrauks, es parunāšu ar viņu, viss būs kārtībā, bet kad viņš ieradās, man palika tikai vēl vairāk baili, jo viņš izskatījās baisi. Tas bija 18. janvārs, tā bija sestdiena, jā. Man 4:30 bija no Rīgas autobusa uz Teisiņu. Un tad, jā, es aizbraucu uz tam Teisiņu un man rakstot, tā sievieti, sākumā jau sievieti likās. Rakstījā, nu, teica, kad būsi tuvāk, uzraksti. Un beigās viņa uzraksti, beigās tam ne tā, ka viņa mani sagaidīs. Pēc tam uzrakstīja to, ka neuztraucies, tevi sagaidīs fotogrāfs un centies būt droša, nekautrēties. Un teica to, ka, nu, lai neuztrauktos, nopirkt šampānieti. Šis vīrietis ir gudrs. Par savu mērķi izvēloties jaunas meitenes, kurām ir kopīgas iezīmes. Pilngadīgas, taču izskatā un uzvedībā jaunākas. Kad saraksti nonāk līdz tikšanās reizei, modeļu aģenti netiek laikā un gala punktā sagaida it kā fotogrāfs. No Ceisim meitenes dodas uz Liepas pagastu lodi, kur nonāk Vildes fotogrāfa dzīvoklī. Bailes, neziņu un doma, kā ātrāk tikt prom, ir vienīgās emocijas, kas tobrīd galvā tiek pārdomāts vēl un vēl. Viņš pieskarās maniem pleciem un kaut ko bija teicis, ka tas būs normāli, ja fotosēsies laikā, viņš man pieskarsies. Un es teicu, nē, tas nebūs normāli. Es teicu, man šo nevajag. Jā, kopš tā brīža es vienkārši mēģināju izdomāt, kā tikt ārā, ja man arī bija bāli, sapratu, ka tas ir kaut kāds vai cilvēks, un es domāju, kā lai tiek ārā, principā, no turienes. Man bija bāli kaut ko, tā kā uzreiz kaut ko izdarīt, jo man likās, ka viņš varētu man arī pāri izdarīt, un tāpēc es domāju, kā lai to visu mierīgāk. Bija domāju iziet ārā un pateikt, ka man vajag uzpīpēt, bet es nepīpēju, un viņš to zināja, es jau iepriekš pateicu. Un tad es teicu, ka man vajag paelpot svaigu gaisu, viņš vienkārši atvera logu vaļā. Mēs aizbraucam, un tad es tur vismaz kādas 3 stundas nosēžu. Un pēc tam es beigās saprotu to, ka kaut kas nav tieši. Un es pēc tam jautāju, vai es varu atteikties no tā, no šī profesijas vai no darba piedāvājuma.
viņš teica, tas pārliecinā, ka tu to vēlies nu, pārtraukt, es tā, jā, tā, nu labi, tad paziņoties pie, nu tai Tatjanai. Pie, nu labi, es centos sazvanīties ar radiniekiem, kur varētu man atbraukt pakaļ, jo autobus vairs nekursē vispār, jo diezgan bija vēls. Un kamēr gaidot vecākus, nu, nu precīzāk jau būs māsītas un māsu, viņš bija sākumā viņš sēdēja pie datora, viņš apgulās, var teikt, man blakus, jo es sēdēju kā uz dīvānu, viņam bija gulta vēl blakus dīvānam, un viņš sāk pēc tam sevi apmierināt. Konkrētā persona jau iepriekš ir sodīta par līdzīgu raksturu nodarījumiem. 2017. Gadā viņam piemērots cietumsots par dzimumu noziegumu ar nepilngadīgu personu. Tomēr, pēc iznākšanas no cietuma, viņš turpinājis aktīvi darboties un iespējams to dara arī šobrīd. Vīriešu darbošanās ir rūpīgi izplānota. Katrs solis pārdomāts un netiek darīts nekas tāds, kas vēlāk varētu stāties pret viņu pašu. Viņš meitenes neaiztur, no sava dzīvokļa palaiž prom labprātīgi. Kad es ieraudzīju to bildi, ko man kruša bija masuri, man uzreiz drebuļi. Nu, man uzreiz tās trīcones sākās. Tas, ka es atceros to notikumu, kā, nu, kāds man bija. Un es nezinu, man riebums palika. Nu, riebums, es vienkārši negribu to notikumu vispār atcerēties. Ļoti labi, ka šitā beidzās nekas nebija īstenībā. Varēja būt sliktāk. Noteikti varēja būt sliktāk. Ņemot vērā viņa pagātni, viss tiešām varēja beigties sliktāk. Pēc RTVS ziņu dienesta zināmās informācijas, šis cilvēks ar dažādiem vārdiem un bildēm darbojas jau vismaz no pērnā gada rudens. Viena no cietušajām stāsta, ka viņai vismaz trīs zināmām meitenēm šis cilvēks ir rakstījis. Komentāri no uzrunātām meitenēm zem viltus ziņas par viltus profilu – desmitiem. Arī valsts policijā par šo personu saņemt jau vairāk iesniegumu. Tomēr līdz šim nepietiekam pierādījumu dēļ krimināla procesa nav uzsākts. Pēdējā pusgada laikā ir reģistrēti un izskatīti vairāk iesniegumi līdzīgiem apstākļiem un daļai. Šajos iesniegumos tika pieņems lēmums par attiekšanu uzsākt kriminālu procesu, jo notikumā nebija saskatāmas noziedzīgās darbības, un daļa no šiem iesniegumiem, kas reģistrēta policijā, tiek pārbaudīti procesuāli. Sintī, Tatjana, Kitī ir tikai daži no profilu vārdiem, aiz kuriem slēpjas šis vīrietis. Pusgada laikā viņš netraucēti uzrunājis desmitiem jaunas meitenes, no kurām viena daļa arī nonākušas līdz pat viņa istabas dīvānam. Cik vēl meitenes ir pakļautas šī vīrieša viltībai, nav zināms. Tomēr, vai varam justies droši zinot, ka starp mums ir šādi cilvēki, jāvērtē atbildīgajām institūcijām? Elīna Upīte, Kalvis Krūmiņš, Rēnis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Cik daudz un kādus pesticīdus lieto Krimuldas novada laukos, to noskaidro zemnieku saimniecībā Lejas Līvis, kas piedalās starptautiskā projektā, lai ar īpašu metodu ievāktu bišu putekšņu paraugus, kurus vēlāk analizējot varēs noteikt tajos atrodamos pesticīdus. Vairāk par šo pētījumu interesējās Santa Baumane. Nu, reku, un šitie divi ir tie, kas piedalās tajā projektā. Šis marķējums pie stropiem liecina, ka līdz ar nektāru ienašanu šeit bites veic vēl vienu svarīgu uzdevumu – piedalās projektā Insignia. Tajā bitenieki no dažādām Eiropas valstīm ievāca bišu putekšņu paraugus, lai noskaidrotu, kādas un cik daudz pesticīdu atliekvielu tajos ir. Šim nolūkam saimnieks stropos ievietojas īpašs uztverēja plāksnes. Bitei matiņa, ļoti daudz smalki, viņa pūkaini faktiski. Un visur, kur viņa lien, viss pie viņas pieķerās. Nu, tai skaitā putekšņi. Ja, bet tikpat labi arī citas visādas vielas. Nu, jebkādas, ko jūs vien varat iedomāties, kas dabā tiek smidzināts, viss pielīd. Nu, re, un gar to plāksnīti ejot, tur ir speciāls pārklājums. Tās vielas tā kā akumulējās šī plāksnītē, pielīd pie viņas. Tā ideja ir izmantot bites kā vides monitoringa instrumentu faktiski. Monitoringu bitenieks veiks visas sezonas garumā. Katru otro nedēļu stropos viņš ievieto jaunas uztvērēja plāksnes, bet jau iegūtos paraugs un ziedputekšņus sasaldē. Putekšņos ir vislabākā tā kā korelācija, vislabākais indikātors varētu būt starp vidi un starp nu, šo te pesticīdu lietošanu.
jo putekšņi ir uz zieda, nu, uz pienenes. Savukārt nektārs izdalās kā sula, nu, kā no šķidrums, no zieda. Nektārā praktiski nav. Pat vidēs, kur lieto auga aizsardzības līdzekļus, tur praktiski nav atlieku vielu. Pirms dažiem gadiem saimnieks piedalījās līdzīgā projektā. Tad tika pētīta ziedputekšņi no diviem viņa stropiem Vidrīšu pagastā. Tajos pētnieki atrada atlieku vielas no 40 dažādiem pesticīdiem, tostarp Eiropā aizliegtiem. Mēs nevaram zināt, ko kas lieto un kur. Tikpat labi iespējams, ka kāds tās pašas rozes kaut kur vienkārši nomiglojas ar kaut kādu vecu līdzekli. Bet tikpat labi tas varbūt arī ir lauksaimnieks, kurš klasiski lieto auga aizsardzības līdzekļus. Jā, tādas gadījumi arī tiek konstatēti, diemžēl. Cik tīra ir vide, kurā bišu saimes ievāc nektāru? To saimnieks uzzinās pēc vairākiem mēnešiem. Rudenī iegūtos paraugus viņš nosūtīs ārvalstu pētniekiem, kuri tad arī noteiks, kādā apmērā medusvācējs ir pakļauts dažādiem pesticīdiem. Līdz tam pētnieki izstrādās modeli, kas skaidros sasaisti starp augu bioloģisko daudzveidību un pesticīdu sastopamību. Santa Baumen, Reņš Žagariņš, Vidzemes televīzija. Bērnu izklaides un atrakciju centri ir gandrīz vienīgā nozara izklaides jomā, kuriem liekts darboties. Kāpēc? Kā to skaidro ministrija un ko par to saka bērnu pasākumu rīkotāji? To tūdaļ pastāstīs Laura Jansone. Ikdienā bērnu izklaides centrā Brīnummežs valda bērnu smiekli un kņadas, bet šodien šeit ir pilnīgs klusums. Izklaides centra saimnieki ir neziņā, kad atkal varēs gaidīt bērnus. Bērnu izklaides centrs Brīnummežs Valmierā pēc divu mēnešu dīkstāves bija priecīgi 12. Maijā saņemt ziņu, ka beidzot būs iespēja atsākt darbu. Tika sarūpēti dezinfekcijas līdzekļi, telpas rūpīgi uzkoptas, izvietotas norādes par distancēšanos. Tomēr jau pēc pāris dienām saime lēma, ka bērnu izklaides centra darbi tomēr nevarēs atsākt. Mēs neticējām, mums likās, ka nevar būt kaut kāds kļūda vai kaut kas tāds. Jo taču viss bija kārtībā, trīs dienas it kā drīkstējām strādāt un pēkšņi nedrīkstam. Brīnummežā ir neizpratnē, kāpēc darbu drīkstēja atsākt lielveikali, kur drūzmējas cilvēku pūļi, un kādēļ bērni kopā drīkst rotaļāties bērnu dārzos, bet izklaides centros nē. Tāpēc kopīgi ar citiem bērnu izklaides centriem Latvijā tapa vēstule Labklājības, veselības un ekonomikas ministrijām. Tomēr neviena no iestādēm nav sniegusi atbildi. Nezinām, kāpēc. Mums tiešām nav nejausmas, kāpēc mums aizliedza. Kas ir tas pamatojums, kāpēc? Jo mums ir tāda sajūta, jā, ka laikam mēs esam ļoti, ļoti bīstama vieta. Izklaides centra vadītāja ir pārliecināta, iestāde spētu nodrošināt visas epidemioloģiskās prasības. Virsmas regulāri tiktu dezinficētas gan ar tvaiku, gan speciāliem līdzekļiem. Arī plastmasas bumbas katru dienu tiktu mazgātas, izmantojot speciālu šim mērķim paredzētu iekārtu. Ierobežots tiktu arī apmeklētāju skaits. Telpā var atrasties 25 cilvēki, ja viens no tiem esmu es, tātad 24 cilvēki. Tas nozīmē, ja bērniņš nāk ar vecākiem, tātad 12 bērniņi un 12 vecāki. Manuprāt, 12 bērni šajos 500 kvadrātmetros, ja viņi ir katrs ar kaut ko savu dara, nu, ir iespējams ievērot to 2 metru distanci, plus mēs ļaujam vecākiem visur doties ar bērniem. Veselības ministrijas pārstāvi RTV ziņām skaidro, lēmums bērnu izklaides centriem liek darbību pieņemts, izvērtējot šajās iestādēs pastāvošos epidemioloģiskos riskus. Šeit vienviet pulcējās savstarpēji nepazīstami bērni. Runājot par maziem bērniem, tie noteikti pirmkārt nav iespējams nodrošināt visus drošus higiēnas pasākumus. Un ir īpaši vēl tās bumbas, kas ir šajās te izklaides vietās, kur bērni šļūts par slipkalniņiem un guļtais bumbās. Nu, tur patiešām tas inficēšanās risks ir ļoti, ļoti augsts. Ja? Tur kopā ar pārējiem bērniem ir arī kāds, kurš varbūt saslimis vai kurš ir vienkārši slimības nesātājs un to nezin. Līviņa skaidro, arī interešu izglītība bērniem aizvien nav pieejama pilnā apjomā. Tāpat arī vecāki joprojām ir aicināti bērnus nevest uz pirmskolas izglītības iestādēm. Tiesa gan bērnu dārzi ir saņēmuši ļoti stingras vadlīnijas, kā strādāt ārkārtējās situācijas apstākļos.
bērnu dārziem ir tiešām arī no veselības ministrijas puses izstrādāts vadlīnijas izvākt no grupiņām visu, ko nevar nomazgāt, ko nevar nodezinficēt. Arī mēs runājam par visām īstām mantām, bērni neko nedrīkst nest no mājām līdzi. Un tiešām šeit mēs arī redzam, ka bērnu dārzos, pie tam mēs arī runājam par nevairāk kā 15 bērniem grupiņā, un tiešām tās grupiņas nav viena maza šaura telpa, tad mēs tiešām runājam, ka tur ir gan guļam telpa, bet rotaļa telpa, tie ir arī limitēts to bērnu skaits, plus bērnu dārzā tomēr nāk zināmi bērni. Veselības ministrija neapšauba, ka bērnu izklaides centri ir gatavi ievērot noteiktos drošības pasākumus, tomēr uzskata, ka šīm iestādēm vismaz līdz ārkārtējā stāvokļa beigām 9. jūnijā nevajadzētu atsākt darbu. Laura Jansone, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Tik tālu par šīs nedēļas svarīgākajiem, aktuālākajiem un arī interesantākajiem notikumiem. Raidījums Nedēļa Latvijā jūs TV ekrānos jau atkal pēc nedēļas. Sestdienas vakarā 9:00 kanālā RTV. Visu labu!